Re, viss ēters ir te! Valsts prezidents Egils Levits vakar intervijā mūsu raidījumā tieši uzrunāja Saeimas deputātus, aicinot viņus diezgan drīz, pēc iespējas ātrāk, atgriezties darbā klātienē Saeimā, jo, kā teica prezidents, darbs attālināti ir tikai puse darbu, uz 50% jaudas. Esot tikai ekstrēmās situācijas pieļaujums. Kā tad pašlaik ir plānots Saeimas darbu turpināt un arī par citām aktualitātēm? Mūsu kolēģi Madara Līcīte devusies uz Saeimas namu, lai izvaicātu Saeimas priekšsēdētāju. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, to daļu mums būs arī iespēja saņemt atbildi uz šo jautājumu. Un sarunai pievienojās Saeimas priekšsēdētāja Ināra Mūrniece. Labrīt, Mūrniece kundze. Labrīt. Kā jau minējām, prezidenta kungs vakar aicināja Saeimai sākt darbu klātienē. Tad kā tas varētu notikt? Es domāju, ka pilnīgi noteikti, un tas ir pilnīgi skaidrs, ka Saeima atgriezīsies pie klātienes sēdēm jau ļoti drīz. Un arī sākotnēji e-Saeima, šī interneta platforma, kurā Saeima strādā, bija iecerētas tā kā pagaidu risinājums. Nu, jāsaka, ka šis pagaidu risinājums ir mazliet tā kā ieildzis, bet bija objektīva situācija. Covid vīrusa izplatība un vakcīnu trūkums. Nu, ir vakcīnas, un es redzu, ka arī Saeimas deputāti ir vakcinējušies gandrīz 100%. Un ir iespēja atgriezties arī pie darba klātienē. Jūs prognozējat, ka tas varētu notikt? Es domāju, ka tas notiks ļoti, ļoti drīz. Runājot un uzklausot epidemiologus, mēs redzam, ka tiek prognozēts, ka burtiski pēc neilga laika šie ļoti augstie saslimstības rādītāji strauji mazināsies. Un tas varētu būt nedēļa vai pusotra vai divas, un tad arī Saeima sāk strādāt klātienē. Šobrīd mēs redzam, ka Saeimas deputāti slimo. Gan Saeimas darbinieki, gan Saeimas deputāti šobrīd pastiprināti slimo. Un, mēs negribētu, lai kāda ļoti būtiska likuma projekta virzību vai kāda svarīga lēmuma virzību noteiktu arī kāda nejaušība vai sakritība vai kādi tādi objektīvi apstākļi, ka virkne deputāti nav varējuši ierasties uz Saeimas sēdi. Un nav varējuši nobalsot. Vai varētu būt kādu papildus nosacījumu, piemēram, deputātiem būtu jāvalkāši FFP respiratori, jātestējās ikdienu? Tas vēl ir tāds jautājums, par kuru mēs debatējam, bet tas, kas ir izkristalizējies un kas ir skaidrs, ka Saeimas sēžu zālē deputāti atgriežas ar sejas un deguna aizsegiem, respektīvi ar sejas maskām, un zālē tomēr uzturas ar sejas maskām. Nu, tas ir pilnīgi skaidrs. Bet šeit tad arī izskan tādi argumenti un jautājumi, vai Saeimas deputāti strādā klātienē vai nē. Nu, man jāteic, ka prezidijas strādā klātienē, ir komisijas, kas strādā klātienē, Nacionālā drošības komisija, ir ienākošās vizītes, un tad deputāti tie, kas ar ārvalstu pārstāvjiem klātienē, tikko kā uzņēmām Azerbaidžānas parlamenta delegāciju, tāpat Saeimas simtgades atklāšanas pasākums notika Saeimas telpās, kur deputāti bija klātienē, jā, varbūt ierobežotā skaitā, ne visi simts, bet tas ir klātienes darbs. Un laiku pa laikam mēs redzam, ka arī žurnālisti veido intervijas šeit, blaku Saeimas ēkām. Bet mēs redzam, ka kolēģi ir klātienē. Sakiet, vai nebūtu pienācis laiks ar lēmumu par citu ierobežojumu atcelšanu, piemēram, sertifikātu, ļaut atgriezties darbvietās nevakcinētajiem, kuri šobrīd izstāsta ļoti maz? Jā, tas ir viens no jautājumiem, pie kā šobrīd strādā valdība. Ja jūs vaicājat manu pozīciju, tad tas, ko arī epidemiologi saka, un manuprāt, ka to mēs dzirdam arvien skaļāk un arvien noteiktāk, ka sertifikāti būtu piemērojami, ja vispār, tad tikai situācijās, kur cilvēki nevalkā sejas maskas vai valkāt sejas maskas, būtu ļoti, ļoti apgrūtinoši vai neiespējami. Tā kā es domāju, ka gan valdība, gan parlaments strādā pie tā, lai mēs izietu no šiem ļoti striktajiem ierobežojumiem. Droši vien, ka kādi ierobežojumi jau paliks, tāpat kā ārkārtas situācija tiks beigsies līdz ar 28. februāri 1. Martu. Zinām, ierobežojumi acīm redzot, kā paliks, bet es ļoti ceru, ka sertifikāti varbūt, ka būs vajadzīgi, lai ceļot uz ārzemēm, tā kā Eiropas Savienības nosacījums, bet varbūt, ka ne, lai apmeklētu veikalu. Un varbūt, ka ne deputātiem, lai apmeklētu Saeimas sēdi, es arī to tā neredzētu.
jo vēlreiz saku, deputāti ir vakcinējušies gandrīz 100%. Jā, mēs strādājam arī klātienē, bet ar distancēšanos, ar zināmiem ierobežojumiem. Ir vēl viens apstāklis, kāpēc mēs redzam, ka Saeimas darbs klātienē varētu atsākties, nu, ne rīt, bet varbūt pēc nedēļas, pusotras. Iespējams. Tas būtu līdz gan ar ārkārtējās situācijas beigšanos, gan arī ar to, ka deputātiem Saeimas sēžu zālē nav iespēju distancēties. Nu, nav iespēju pat metra vai divu metru distanci ievērot. Saeimas sēdes mēdz būt ilgas, piemēram, 27. Janvārī. Saeimas sēde bija no pulkstens 9 rītā līdz 8 vakarā. Un tas nozīmē deputātiem sēdēt citam cieši blakus. Un tad ir jautājums, vai uz to nākamo Saeimas sēdi, ja nu gadījumā kādam būs COVID-19 infekcija, deputāti varēs ierasties tik uplā skaitā, kā, piemēram, šajā sēdē.